Re, viss ēters ir te! Šobrīd sācies lašveidīgo zivju monitorings. Tas notiek ik gadu un ik gadu nākas secināt, ka lašu upēs kļūst arvien mazāk. Ja, piemēram, Vidzemē un Salacā situācija nav tik satraucoša, tad Ventā lašiem kļūst arvien grūtāk. To ietekmē klimata pārmaiņas, Kurzemē lašiem kļūst par siltu. Arī saimnieciskās darbības dēļ upe pārāk aizaug. Zinātniskā institūta Bior Busiņš šajreizē piestājas pie Ventas Kuldīgā. Pie senā Vēlvju tilta izvēlēti divi paraugu laukumi, kopā aptverot ap 250 kvadrātmetriem lielu platību. Ar īpašām zivis netraumējošām ierīcēm tās tiek savāktas vienkopus. Kad tas izdarīts, katra, pat vismazākā zivtiņa, tiek nomērīta un pieriģistrēta. Bārdainais akmeņgrauzis 8,2. Šai reizē no šīs vietas datus papildināja raudas asari un bārdainī akmeņgrauži, bet neviens lasis. Pētnieks atzīst, tas ir bēdīgi. Šobrīd Latvijas upēs veic vienvasaras lašu mazuļu monitoringu, rudenī nārsta vietas. Rezultātus apkopos un analizēs ziemā, bet jau šobrīd var saskatīt tendences. Laši, īpaši Ventā, paliek ar vien mazā. Tur tie faktori, protams, ir nārsta bara izmērs, kas arī, protams, ir no svara šeit lielie ienākošie laši. Un arī upes ekoloģiskā kvalitāte. Mēs redzam, ka šajā produktīvākajā posmā, faktiski no Rumbas uz leju, upe ļoti smagi aizaug. Un arī ir problēmas ar šo piemēroto grunts materiālu. Kā redzam, vietām ir palicis vairs tikai pliks dolomīts. Lasis joprojām ir saimnieciski izmantojamā suga. Viņš nav izmirstošs, bet jāņem vērā, ka ar katru gadu kopumā ir tā tendence, ka situācija pasliktinās tieši Baltijas jūras dienvidu pusē. Tātad Lietuva, Latvija, Polija, Vācija, tad stāvoklis lašiem šeit pasliktinās. Tas ir saistīts gan ar klimata pārmaiņām, gan ar piesārņojumu, gan ar tāds kompleks ietekme. Mums ir jādomā par laša resursu, mēs arī domājam par laša resursu saglabāšanu. Varbūt limitēta izmantošana. Minētie ir arī iemesli, kāpēc vēlamo rezultātu Ventā nav devusi arī mākslīgi audzēto lašu mazuļu ielaišana. Gadā tie ir ap 125 tūkstošiem, ne rekultivācija. Kā uzlabot situāciju ar darbībām, kuras var ietekmēt cilvēks, Jānis Bajinskis saka, ka mērtiecīga un prātīga upes rekultivācija tomēr būtu svarīga. Augusta vidū Ventā tāda arī plānota. Mums ir iesaistīts projektam arī saldūdeņu eksperti, kas ir arī šo te, nu, teiksim, visu rekomendāciju izstrādātāji bijuši. Tā tehnoloģija tiek visu laiku uzraudzīta un, ja ir nepieciešams, tad viņa tiek arī pielāgota. Tiklīdz ir sākņu virzināšanas darbi, svarīgi, ka viņi notiek fragmentāri, ka viņi nenotiek vienlaidus pasībā. Rudenī klajā nāks arī Bior pētnieku veidotā zivsaimniecības gada grāmata. Viens no svarīgākajiem pētījumiem tajā būs tieši par lašiem Ventā. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.